varbūt arī te būs tāds tā kā kantains, spalvains objekts, viņš tā kā tad ar to žurkas asti tāds vienkārši tur, varbūt arī tāds tur nebūs, varbūt ir kaut kāds kulinārijas izstrādājums, varbūt pankūkas, nevar saprast. Un tad šitien te mums būs, tas ir, lai pievilinātu jaunatni, te mums būs tie skūteri elektriskie. Viens variants ir, ka mēs par Rīgu ejam un visiem skūteriem braucam uz turienu. Viņa Rīgas laka fabrikā ir, viņa ražo standartu toņus, viņam ir dažādas. Grīdena pelēkā, grīdena brūnā, zaļā, nu kaut kad tur četri toņi. Brūno grīdeni krāsojam.